Jo, visiem mans vārds ir Jevgenijs Ronis, un šodien mēs esam atbraukuši uz cietumu. Šķirotavas cietums, Rīgā ir divi cietumi, viens no tiem ir, abi divi ir pamesti, bet viens no tiem ir rekonstrukcijā, otrs ir Šķirotavas. Tad nu lūk, mēs esam atnākuši, mēs jau redzam, kur iet iekšā, un pīsam iekšā. Re, kur tur tas caurums ir. Caurumu mēs lienam iekšā, ļoti akurāti. Un šeit uzreiz ir redzams komandtornis. Iesim tad lūkoties. Wow. Ok. Izstās diezgan interesanti. Interesanta sēta, tā, lai šīs te neviens neizmuktu pačukojot kādas dzeloņdrādes šķībi noliktas. Bet mums reāli, mums nepišu. Mēs atradām ieeju. O, vēl viena ieeja. Kopā šajā cietumā ir trīs sētas. Parasti jau tā, ka cietumā nokļūt ļoti viegli, izkļūt grūti. Šoreiz tā arī ir, iekļūt ļoti viegli ceļam. Cerams, ka mēs izkļūsim arī ļoti viegli ārā no šajienas. Galvenais atcerēties ceļu. Šeit to cietumu jauc, lai laikam nost. Crazy. Pa lielam viss te jau ir demontāts. Un jā, žēl, mazliet pa vēlu atnācām, bet tāpat tās interesanti pačukot, kā ir tas cietums. Crazy. Tur ir trīs lielās sētas un vēl viena mazā, kur širā te tie stabiņi. Un neiespējami no tā cietuma izkļūt. Te it kā viņi esot rakuši kādus tuneļus papakšu. Šeit laikam ir iebrauktuvi cietumā. Šajien var tikt iekšā. Ne šobrīd, bet agrāk varēja. A, kur ūdens? A. Mēs esam cietumēkā. Te laikam nav nejausmas, kas te bijis. Es domāju, ka te nāca tie tur darbinieki skatīties uz sienu. Šeit laikam ir bijusi virtuve, spriežot pēc šiem diviem tvaika nosūcējiem. Šeit taisīja paiku cietumniekiem,
lai viņiem patīkamāk sēdēt. Izstās pēc dušas. Nē. Jū. To atšifrē, kas tur bija rakstīts, ierakst komentārā. Ierakstīja, tur bija rakstīts, bez aizsardz brillēm strādāt aizliegts. Reiziet, pusminūte lasīja. Šīs laikam ir cietuma dušas, un ja dažiem no jums tas likās joks, ka neidu cietumā paņems, tad tas nav joks, tā ir skarbā cietuma realitāte. Šī māja stiepjās visā garumā, pāri visai cietuma teritorijai. Tā laikam ir kreisā puse, ja skatās no dienvidiem. Milzīga māja šausmīga, mēs jau ejam trešajam korpusam cauri un vēl nejūtam galu. Šeit laikam ir telpa ar ieskatu ar to, kāda cietuma ir Norvēģijā, Šveicē. Latvijā ir šādi. Nedarat sūdu cilvēki, jūs negribat nonākt cietumā, tad te ir reāli slikti. Man jau nav beigas. Laikam bija atdalījums un sākās otrais korpus. Šeit izstās mašīnas tika klabātas, jo liela iebraukšanas vārta. Vai arī huizin kas? Jā, izstās interesanti. Jū, šita mašīnas laboja. Te ir viss skaidrs. Spriežot pēc visiem kalendāriem, šis cietums tika aizslēgts 2011. gadā. Nu jā, kaut kā tā arī 2011. gadā viss izstījās. Kur? Šis laikam bija basēns? Nē. Nu jā, šis laikam ir vienīgais, ko mēs redzēsim no kamerām, jo visas ir nojauktas, visas kā viena.
vienīgais režģis palicis, lai atgādinātu, ka tie bijis cietums. Jo citādi, nu, izņemot no tās zīmes, kur nedrīkst ņemt biežā, citādi galīgi nepateicis visu cietumus. Šeit vienīgais, kas ir dušas, vēl bija kino teātri. Tā šķietam, ka viņi visu dienu vienkārši dušojās. Jā, sporta zāle, ok. Pasi. Ūdens. Tad tikko esam izlīduši āram un sapratām, ka viens no 4 vai 5 žogiem ir elektrožogs. Tas nozīmē, izkļūt no šī cietuma varēja tikai pa tuneli, kuru tu pats esi izracis. Es īsti nezinu, vai kāds no šī cietuma ir izkļūts ārā, bet es teiktu, ka tas ir nereāli. Drošība ir vienkārši, nu, žoska. Pēdējais vēl ir šitāds žogs. Nu, tad tā arī diezgan neiespējami pārlīst pāri. Jā, nu tad uz šo arī beigsim šo video. Paldies, ka noskatījies. Droši nospied laiku un subscribe, jo tu to vēl neesi izdarījis. Un tiekamies nākamajā video. Davai, jau!